Labvakar, lūdzu. Mums abiem būs viens. Jā. Labi, lūdzu. Ļaužu tik daudz, ka ne izskaitīt, un visi kā viens steidz baudīt krāšņo nakts piedzīvojumu. Šāda rosīga un nedaudz noslēpumaina gaisotne Vislatvijas leģendu naktī valdīja Pelčupilī. Tā celta 20. Gadsimta sākumā un ir jaunākā pils Latvijā. Mēs lepojamies ļoti, ka no Kuldīgas novada piedalāmies tikai mēs. Un tas ir, tā ir lieliska iespēja uzaicināt šeit cilvēkus, un tad mēs varam parādīt savu pili, ar ko mēs ļoti lepojamies, varam pastāstīt savas leģendas, varam parādīt mūsu talantīgos cilvēkus, kas šeit piedalās tādā kā teatralizētā uzvedumā, un tai skaitā arī daudz bērnu ir iesaistīti šī pasaukuma organizēšanā. Pelčupils arhitekts bija vācietis A. Vilhelms von Neimanis, B. Valfrīds von Neumanns, C. Viljams von Nīmanis. Ko ņemsiet? A. A ņems. A variants ir pareizais, un tas ir? Vilhelms von Neumanns. Tieši tā. Tātad jūs saņemat, lūk, baltā dāma, jums dāvina šādu te nozīmīti. Šitāda es biju jaunībā. Kopš Pelčupils atklāšanas balles pagājuši 110 gadi. Šiem svētkiem par godu apmeklētāji varēja klātienē satikt ne tikai pils balto dāmu, bet arī izlustēties kopā ar trim rūķiem un apsveicināties ar pils pirmo saimnieku, Firstu Mihailu von Līvenu. Atbrauc pastīties uz savu pili pēc 110 gadiem, kas te notiek, kādas darbības teica, ka te... Došot kartofelnē pjurē, kas man ļoti garšo. Papildus noslēpumai no tēlu sastapšanai pils apmeklētāji varēja iesaistīties arī dažādās radošās izpausmēs, piemēram, izfilcēt zemenīti. Šī oga ir viena no Pelčupils simboliem, jo sena leģenda vēstīja, ka reiz barona kapos, kas atrodas 300 metru attālumā no pils, redzēta kāda baltās drānās tērpta sieviete lasot meža zemenes. Tā ir pils baltā dāma, taču viņa nebūtu nav vienīgā, par ko pils apkārtnē klīst leģendas. Diena, lidojam, intensīvāk lidojam. Nakt! Kādreiz dzīvoja trīs rūķi, Avis, Otis un Viņš, un viņi raka zemes dzīlēs un meklēja kādu ūdens pelcīti, šaltīti, lai varētu padzerties, un viņi izraka, un tā radās avotiņš, bet tad tikai viņi bija tāda ūdens tērcīti, un lai viņam būtu savs nosaukums, tā šie trīs rūķītes savus vārdus salika kopā un iznāca avotiņš. Avis, Otis un Inš. Tā arī radies mūsu Pelču avotiņš. Par iespēju apskatīt pili, iepazītās vēsturi, kā arī piedalīties dažādās radošās un sportiskās izdarībās, gandarījumu pauda arī pasākuma apmeklētāji. Piemēram, pelčinieks Endijs Šņuciņš savu roku iemēģināja loku šaušanā. Viss trāpīgi, nevar ir grama izšķaut. Es tāpēc dzīvoju un vienkārši mājas un padarīju. Domāju, ātnāk pasīties, kas notiek. Es zinu, ir interesanti šeit. Bijām Kuldīgā ciemos pie vecākiem un izdomājām atbraukt uz šeit, nekad nebijām bijuši. Pāris reizes bijām Pelčos, bet nekad nebijām šajā muižā un domājām apskatīt. Mazliet bijām gaidījuši citādi, ka šeit būs arī kāds vecās mēbeles, kā no muižas palikuši, bet šeit ir skola. Un tad tā, apskatījām, kāda ir kabineta un bibliotēkas apskatījām, jā. Izlasīju internetā, ka ļoti interesanta programma un vēlējos iepazīties, jo nekad neesmu Pelčupilī bijusi šoreiz pirmā reize. Baltā dāma ļoti enerģiski darbojās ar tādiem jautājumiem interesantiem. Tāda arī filma bija skaista pa Pelčupili, vismaz zinu, kā tad tagad noticis. Un rūķīši čaku darbojās ar mazbērniem pagalmā. Mēs ar draugiem vienkārši bija domājis Helovīnā iet, un tad viņa mamma iedomājās arī šeit atnākt. Es domāju, ļoti interesanti, jo, nu, ir iespēja dažiem varbūt ar loku pašaut, daži, ja gribi, var apskatīties, kāda ir baltā dāma. Arī par pašu leģendu nakts tradīciju Pelčupils apmeklētāji saka tikai to labāko. Šī ir vienreizēja iespēja paviesoties senās celtnēs, kas ikdienā nav tik viegli pieejamas. Es domāju, ka labliete, bet, nu, principā mums ir jaunums tāds, ja godīgi. Tad es pirmo gadu tādās leģendu naktīs pilīs. Pirmo reizi. Noteikti ļoti labi. Es piedalos arī muzeja nakties braukus apkārt un arī tagad, jo ir iespēja iepazīties ar jaunām vietām un arī darīt zinām pāriem cilvēkiem, lai brauc, lai apskata skaistākās vietas Latvijā. Kā jau jubilejas reizē pienākas, leģendu nakts Pelčupilī noslēdzās ar lustīgu mūziku, salūtu un mīlošanos ar svētku kūku.
Maruta Dene, Ivo Peršvits, Skrundas televīzija.